Stendē un Sabilē ielu apgaismojums bija nepilnīgs, tādēļ tas tika papildināts un esošās spuldes nomainīts uz energoefektīvo LED apgaismojumu. Aizvietojot esošos nātri jaukspiegdiena gaismekļus, Stendē un Sabilē tika nomainīts esošais apgaismojums uz energoefektīvo LED tehnoloģiju ielu apgaismojumu. LED apgaismojums tika uzstādīts gan jau esošos apgaismas stabos, gan izveidoti jauni un izvietoti līdz šim neapgaismotās vietās, kurās tas bija nepieciešams. Kāpēc Stendē un Sabilē? Jo Stendē apgaismojums principā bija tikai daļēji, nebija visās ielās nodrošināts, ja arī bija, tad bija neatbilstoši vispārīgajiem normatīviem un prasībām. Sabilē viens no apsvērumiem arī neliekš, ir šī te kriminogēnā situācija, kas ir virs Latvijas vidējā līmeņa. Un kāpēc arī Sabilē? Jo Sabilē mēs šogad uzstādījām arī modernas kameras, un lai kameras strādāt atbilstoši, ir vajadzīgs arī šis te apgaismojums. Stendes pilsētā tikai nomainīts iepriekšējais nātrija gaismekļa apgaismojums uz jauno un vidē draudzīgo LED apgaismojumu. Galvenais projekta mērķis ir CO2 gāzes emisiju samazinājums. Un konkrēti Stendes pilsētā šis te samazinājums būs apmēram 78 tonnas gadā. Kā zināms, CO2 ir oglekļa dioksīds, jeb gāze, kas ir bezkrāsaina un smaga, un palielinātā daudzumā šī gāze rada siltumnīcas efektu. Līdz ar ko jaunais apgaismojums būs daudz draudzīgāks vidē. Stendē uzstādīti 80 jauni apgaismas balsti un 360 gaismekļi 38 ielās. Kopējās projekta izmaksas sasniedza te 349 tūkstošus eiro. Turklāt Sabilē tur piesošajiem balstiem uzstādīti 232 jauni gaismekļi 24 pilsētas ielās. Padarītie darbi izmaksāja ap 222 tūkstošiem eiro. Principā varu teikt, ka ir visā Sabilē. Ir palikusi vienīgais Sabiles teritorija zem nosaukuma Priedes, kas ir. Bet ņemot vērā to, ka tur apgaismojums tika mainīts jau pagājušajā gadā, un tur jau ir tādas jaunākas lampas, tad arī mēs nemainījām šajā te vietā. Bet Sabilē visā pilsētas teritorijā ir nomainīts pilnīgi un galīgi viss vecais, plus vēl ir uzlikts tātad papildus arī. Kopumā tas ir, ja es nemaldos, 232 gaismekļi. Kā apgalvoja pārvalžu vadītāji par jauno LED apgaismojumu, iedzīvotāji snieguši pozitīvu vērtējumu, darbi tikuši paveikt rēti un sūdzības nesot saņemtas. Šajā laikā arī tagad, kad ir tā ilga saglabājās gaiša un agri ir gaiša, ja, tad arī nākas pajautāt, jo gribas jau zināt, teiksim, kā iedzīvotājiem patīk tagad šīs te jaunās gaismas. Ja, tad kāds ir gaidījis speciāli tik ilgi uz 12, kamēr viņas iedegās, ja, jo viņš pat nezināja, kad ir, un tad saka, jā, paldies, tas tā bija mums kādreiz 20 gadus atpakaļ, jo mēs taču esam pilsētā. Arī no iedzīvotājiem tikai pozitīvas atsauksmes, kad tumšajā laikā ielas ir gaišas, bet māju logos, ēku logos vairs nespīd apgaismojums un līdz ar to netraucē naktsmieru. Jāpierodrojums vēl, ka diena tumšajā laikā šīs te ielas ir tiešām baltas, vai ne, un ziemā noteikti sniegs atspīdēs vēl vairāk, atspīdinās šo gaismu un būs vēl gaišāks, un es domāju, tas būs pozitīvi tikai. Pēc veiktajiem teoretiskiem aprēķiniem jaunās paaudzes LED gaismekļi nodrošina elektrības patēriņa samazinājumu no 40 līdz 55% bez apgaismojuma līmeņa samazināšanas. Efektivitāte ir, un tas lielākais pluss ir tas, kad šīs te LED lampas gaismu kūles iet konkrēt uz braucamās daļas vai uz ietves, nevis kā iepriekš ar parastajām lampām, kad arī cilvēkiem jātais aizskarts iet, lai naktī gulētu, kā saka. Es neesmu tā īsti izdziļinājies, teiksim, un rēķinājies tagad līdz izejot no šī te mēneša rēķina, ja? Bet tās summas ir stipri atšķirīgas, tā tad ir stipri mazāks naudas jāmaksā, nekā viņš bija līdz šim. Bet to mēs redzēsim. Katrā ziņā šie aprēķini ir pie projektu vadītājiem tātad plānošanas un attīstības nodaļā, kur tātad par nodu šādi te projekti ir bijuši ātrāk, bet pēc tās informācijas katrā ziņā, ka atmaksā šis te projekts ļoti ātri. Gribētu ļoti lielu paldies pateikt Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai un Latvijas Vides fondam.
par sadarbību šī projekta īstenošanā. Apgaismas infrastruktūras rekonstrukcija gan stendē, gan sabilē veicas IA Talsu Spriegums. Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.